viena lieta, kas man mulsina, ka tev šobrīd, lai pabeigtu skolu, ja, vai jā, vai nauda, ja? Ja. Kā tas notika? Kā tas notika? Tas notika tā, kad par cik Covid nāca. Jā. Tad parasti hokeja komanda mūsējā varēja iet pie direktora ar budžetu, kas bija lielāks nekā ieplānots. Un direktors vienkārši teica, viss kārtībā, ejiet pār budžetam, atļauj jums, ka hokeja komandai... Sportistiem jāpalīdz. Jā, sportistiem jāpalīdz, lai ja ir iespēja iet spēlēt kaut kur augstākās līgās, tu var iet jau pēc 3 gadiem, lai ātrāk pabeigt mācības. Un Covid, viņi sāk zaudēt naudu skolu, jo studenti izlēma, ka viņi varbūt negrib 60 tūkstoši maksāt gadā. Lai... Tā bija tā nosacītā mācība maksa, ja? 60 tūkstoši? 62,5, jā. O, kā tu tik precīzi zini? 62,5. Tas ir mazliet mazāk, nekā tu pelnīsi AHL. Nu, jā. Nu, labi. Nu, un kapēc tagad jāmaksā par to viss ir? Jo skola zaudē naudu, un viņi grib ietaupīt tur, kur viņi var. Jā. Tāpēc vairs hokeja komanda neatļaujiet pār budžetam. Un lai tu spērt šo mazo solīti līdz maģistram, ja? Tad maģistrs tev palīdz burtiski jau nu, te pat. Jā. Tev vienkārši ir, nu kā, ja gribi likt eksāmenis, iemaksā? Jā. Jā? Tie cik? 3,5 tūkstoši pa katru kursu, jā. Cik kursi? Trīs palikuši. Trīs palikuši, iemaksā 3,5 tūkstoši un apsveic tev, būsi diplomēts, jā. Kas tur biznesa administrācija un tam līdzīgi. Jā. Jā. Un kur tu to naudu tagad ņems? Brauks pelnīs? Braukšu pelnīšu uz Ameriku, jā. A mammai varēja uzprasīt tētim? Es negribējām. Ā-ā. Izlēmām, kad nā. Jā, pats ies to savu ceļu. Jā, nu, ja jau pats sāk, nu, ar savu hokeju nopelnīt to stipendiju, tad arī, es domāju, tā arī pabeigt. Tagad aizņemties pa skolu, jau domāju, nu, nav kur steigties, tāpatām jau... Aizņemties tāpat jau nav liela māksla arī. Nu, jā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu...